Tā spinīgi laikam vajadzēja izņemt ārā. Tas bija jautri. Vienkārši ar inerci kaiks aizgāja, nevarēja noturēt. Bez stāvums bija. Kājas ar sāk slīdēt. Bet nu veiksmīgi. Es dzīvi veseli, kaiks arī man gaida. Tā, vienīgais ūdens pudeli izkrit. Tā, sākums jautrs. Tas tikai interesantāk. Tā, ceru, ka nebūs jau jāpauda, lai tik līdz kaikā. Labi, ka tie akmeņi tur bija. Sēdā kaiks jau būtu aizgājis pa straumu. Būtu jāskrien līdzi. Tā, nē, izstāsts, ka divens paliks savs slagēdā. Nav tik dziļ. Tā, pagaidām copa šitādā stilā. Brienot. Un apmēr tā jau krūma apakšas. To es arī īstenā biju gaidījis jau. Tāpēc paņem jau paredz zābciņas cieto zolīti. Lai pakmaņam normāli staigāt. Un tā braucot tad būs ātri. Ātri vien garām visām vietām. Nepaspēs nekur iemest. Tā labāk tā lēnām šitā nesam. Saklās vietās pastaigāt, mierīgi pamētāt. Izstāsts, ka klāju varēja neņemt. Vienkārši varēja brīst. Varētu jau te arī izbraukt, bet es jau gribu arī kaut kur iemest. Bet, nu, es domāju, ka būs arī dziļāka posma. Viss jau šitāds nebūs. Bet jau uz priekšu jau kaut kas spīd kaut kāds. Mierīgāks ūdens. Tā, pirmā zivtiņa ir. Tā, tā ir līdaka. Tā, diemžēl, ir līdaka. Šito zīves galīgi te negaidīja. Bet nu no viņas jau nekur neaizmakt. Jau nešļaksties. Tā, viens aicis ir. Labi, vismaz kaut kā dzīve. Zinām, ka kaut kas dzīvoši tev pētēji. Mēģinam tā. Sapulam ar vajadzētu būt, tur nav variantu, ka nav.
Tā, noķēru murdu. Noķēru murdiņu. Tūlīt apstīsimies, kas murdiņā. Tā, vabar dabūja. Kas tam murdiņā? Eju. Paskat, kas mums ir murdiņā. Viens, divi vēzīši. Un viens cīsiņš. Tādas vēl nebija redzējis. Es pat nezinu, tas te ir legāli tāds pasākums vai nelegāli. Nav nejausmas. Tādu es nebiju redzējis. Man liek tiks cīsiņš. Ir. Kalpas ir. Maziņš, bet copīti laba. Vajadzētu būt sapulam pēc ņēmiena. Nevar būt klīdaka. Jā, maziņš sapuliņš. Tā, nu vismaz zinām, ka ir viņa te. Tā, nu vismaz tagad ir ticība, ka nav upe nav tūpša. Arī izskāptuši. Uzmētās. Tie ir bišķiņ atveldzēties pēc aizkrācītēm apmētēm. Viņš pats stāv. Ēniņā patīkam. O, kas pa ņēmien! Ej, tu nos gandrīz no rokas izrāv. Tas ir sapals. Bļi, nu tā iestādījumi. Nu, tik maziņš no ārpēc. Oh, Dievs. Vienkārši mazs sapaliņš, bet copa tāda, ka nezinu. Un toču napspinīgi novaldīja. Kā viņiem varbūt tāda bliezienes, es nesaprotu. Bet, nu, tas arī man patīk viņa copē. Vasarīču nesagaidīs tādu ņēmienu. Reāli pēc ņēmiena tur likās tur divnieks iebliezi. Vienkārši maziņš sapaliņš. Šitāds maziņš sapaliņš. Un ar tādu jaudu vienkārši paņēm.
kaut kas uzsēdās. Uzreiz uz plunkšķīti. Tā, kā es viņu tādu izvilkšu, ka man paši kokos nes iekšā. Jau kaut kas normāls. Jau, lielais sapaliņš. Lielais. Plinu kokiem cauri nes. O, jā, tas ir smuks. Tas ir smuks. Ai, protams, ir saržģītākajā vietā. Es tevi netiču cauri tiem kokiem. Tā man vajadzētu. Dabūt viņu sačukā. Bet, kā es beigšu ārēt, tā man nesīs kokos iekšā. Tā, kaut kā mainās. Triku staisīt. Nē. Kaut kā tā mēs varētu darīt. O, jā, tas ir smūks. Pusotrnieks. Pusotrnieks. Tā vēl bišķi kaut kā uzārēt. Opa, jā, viss. Mēs varam izkāpt. Un tagad mēs viņu noparkosim. Jā, tās ir smūks. Jū, tas ir pusotrnieks. Tas ir pusotrnieks stabili. Skaisti. Opiņā. Šitais jau ir smuks. Pirms tam kaut kāda maziņa tikai bija. Jau sāk likties, ka te normāli eksemplāri nav. Bet ir. Paņēmu tur tieši pirms koka. Pie krasta uzreiz uz plunkšķīti. Opa. Tāds skaistulīts. Jā, noskar. Kilo 580. Teic, ka pusotrnieks ir. Kas pa vēderiņu. Nostājās man pie kājas. Tikai štāv man pie kājas. Paslaipās it kā. Tas ir smukls.
Ita noslēpies. Un peldi prom, draugs. Papīdi man zem kajaka. Kugo. Vienkārši slēpjās man zem kajaka, čau. Tā ir bezcers. Tā ir bezcers. Uz apakaļ ar netiek. Un sākā pjārāk. Izbraucām uz izkāpšanas tomēr. Turpinās. Sveiki! Sveiki! Nekož? Nē, viņš jau tādas vairāk nobijies. Domāju, apbraukšu poti pusi, lai nekaitinātu. Viņam jau interesē, kas te notiek. Nu, grib apostīt mani? Nu, jā, jā. Nu, līdz nevar braukt. Līdz braukt nevar. Vienvietīgs kajaks. Nu, braukt ar manīm ko? Tā, tu man uz āķi neuzsēdies. Nu? Nu, ej pie saimnieku. Ej pie saimnieku. Uz! Ej pie saimnieku. Nu, ej pie saimnieku. Skrien, skrien. Neku saimnieks jau aizgāja krojā. Nav mums divām te vietas. Nav divām vietas. Vēlā. Nu, funds. Nav te divām vietas.
Ejai. Čau, suns. Ej pie saimnieka. Nu, nepeldi. Ej pie saimnieka. Dziļš tajā. Čau. Ej atpakaļ. Tom suns. Mājās ej. Mājās. Mājās suns. Ej, ápsi! Ir! Ir nomainīja voblera pirmajā metienā. Maziņš. Maziņš. Viņas tādziņas atkalās padirsai. Ir. Viņi kā nomainīja voblertā. Tur pāris metienos divas apeltnes, tam bija klusams. Viņi man brīz izsits stanziņas var notā. Trakuls. Thank you.
kaut kas maziņš.